Valdībai drīz nāksies arī izlemt, kā turpmāk darbosies sabiedriskie mediji Latvijas radio un Latvijas televīzija. Ja situācija netiks mainīta, tuvā nākotnē būs apdraudēta gan sabiedriskās televīzijas, gan sabiedriskā radio pastāvēšana. Auditorijas paradumi mainās, tāpēc sabiedriskā mediju formā jāmainās līdz laikam. Šādu viedokli pauž Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Taču pašlaik būtiskākās diskusijas raisās ap modeli, kā sabiedriskajiem medijiem nākotnē attīstīties. Tālākai izskatīšanai no pieciem atstāti trīs iespējamie modeļi. Pret krasām pārmaiņām un redakciju apvienošanu asi iebilst Latvijas radio. Plašāk stāstā Zanda Ozola Balode. Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes un Latvijas televīzijas vadītāja viedoklis vismaz vienā jautājumā pilnīgi sakrīt. Nepieciešams jauns sabiedriskais medijs, kas ir viedokļu līderis visām vecuma grupām. Pie esošās situācijas, pie esošā finansēšanas modeļa, kas ir Latvijas rādio un Latvijas televīzija, šie mediji netiek līdz, viņi netiek līdz šo jauno paradumu vajadzībām. Jo jaunā paaudze viņa lieto mediju krietni savādāk, un viņi meklē saturu pilnīgi citās vietās, kur mēs, kā sabiedriskie mediji, pagaidām piedāvāt to nevaram. No jautājuma, kādam jābūt jaunajam, ideālajam sabiedriskajam medijam, pašlaik izkristalizējušies trīs iespējamie modeļi. Pirmais paredzētu pārvērēt vairākas juridiskas nianses, taču rezultāts būtu uzņēmums, kura paspārnē būtu gan Latvijas radio, gan Latvijas televīzija kā pilnīgi neatkarīgas iestādes. Abas iestādes veidotu kopīgu multimediālu platformu, taču nezaudētu redakcionālo neatkarību. Tātad tās pašas ziņas, ko klausītājs dzirdētu no rīta, nebūtu jāskatās arī televīzijas skatītājiem vakarā. Šo variantu ieteicis Latvijas radio kolektīvs. Savukārt otrs no trim modeļiem paredzētu pilnīgu sabiedriskā radio un televīzijas saplūšanu. Radio pret šo modeli asi iebilst. Šis pirmais variants mūsu atbalstītais, ka viņš jebkurā gadījumā var kalpot kā tāda labā pieredzes platforma. Un var jau būt, ka tiešām, kad mēs esam pāris gadus strādājuši tādā režīmā, mēs saprotam, ka jā, patiesi ir tikai loģiski, ka mēs ejam vēl ciešāk kopā un veidojam šīs kopīgās redakcijas, un tad jau varbūt parādās nauda tajā jaunās mājas celšanai un viss tā tālāk, un tas beigās viss aiet organiski kopā. Es nebūtu neizslēdzis tādu iespēju. Ir vienkārši virkne risku, ko es norādīju, kur šobrīd man neviens īsti nevar atspēkot. Un tāpēc mēs iebilstam pret tādu uzreiz hopts un lecam iekšā tajā otrajā modelī. Trešais variants ir, ka sabiedriskais medijs principā tiek veidots kā neliels medijs, kurā tas konverģences elements ir ziņu dienests vienots, bet viss pārējais saturs tiek iepirkts no neatkarīgiem producentiem. Latvijas radio pārstāvi īpaši iebilst pret redakciju apvienošanu, ko paredz gan otrais, gan trešais iespējamais jaunā sabiedriskā mediju modelis. Galvenie iebildumi saistīti par iespēju zaudēt pašlaik pārstāvēto viedokļu daudzveidību abos medijos. Latvijas radio teica, jautājums, kas būtisks visai sabiedrībai, tiek skatīts pārāk lielā steigā. Padomes pārstāvi tam nepiekrīt, jo darbs pie jauno mediju koncepcijas notiekot jau gadu. Taču, lai dokuments paredzētā koncepcija laikus paspētu izskriet caur ierēģņu kabinetiem un nonākt līdz ministru kabinetam, vairākiem koncepcijas rakstītājiem lieldienu brīvdienas būs krietni īsākas nekā citiem. Darba plāns ir tāds, ka eksperti vēl strādā visu nākamo nedēļu, paralēli šiem te modeļiem tiek veidota finanšu aprēķinu sistēma vai tiek veidots tad veikt finanšu analītiku par to, kā, cik un kādiem resursiem šis viens vai otrs vai trešais modelis var veidoties. Un ir paredzēts, ka līdz 26. aprīlim koncepcija ir izgājusi visu šo likumdošanā noteiktu papietu un tiek virzīta uz ministru kabinetu. Kādam jābūt ideālam sabiedriskajam medijam? Par šo jautājumu diskusiju dalībniekiem nesot domstarpību. Taču kāds būs ideālā nākotnes mediju modelis? Šis jautājums tikšot izlemts pavisam drīz. Zanda Ozola Balode, Edīs Šaicāns, Latvijas televīzija.